Re, viss ēters ir te! Skaista dāvana Latvijas 103. Dzimšanas dienā. Tā var teikt par bērniem, kas par savu dzimšanas dienu izvēlējušies tieši šodien. Kuldīgas slimnīcā 18. novembris bijis īpaši ražens. Pasaulē nākušas 4 meitenes, turklāt viena no mazulītēm ir 500. Šajā slimnīcā dzimušais bērniņš. 18. novembrī neilgi pēc pulksten 3 pēcpusdienā Kuldīgas slimnīcas sociālajos kontos parādījās priecīga ziņa, ka tieši Latvijas dzimšanas dienā šai slimnīcā pasaulē sagaidīts 500. Bērniņš. Jāteic, ka pēc ilgāka pārtraukuma, kad visos lielos svētkos bērniņi ļāva medicīnas personālam strādāt vieglākā režīmā, šīs 18. novembris bija īpaši bagāts. Pasaulē nāca 4 meitenes. Mēs par to esam tikai priecīgi. Ja salīdzinām ar pagājušo gadu, tad pagājušā gada novembra beigās mums bija 473 bērniņi piedzimuši. Tagad mums jau novembra vidū, var teikt, ir 500. 500. Bērniņš Šarlota Emīlija 18. novembrī bija trešā pasaulē nākusī daļā dzimuma pārstāve. Viņu mājās ļoti gaida lielākie brāļi Rihards un Emīls. Pēc uzturēšanās slimnīcā Šarlota Emīlija dosies uz savām mājām Pūrē. Liels prieks, asaras acīs no laimes. Nekas tāds jau nebija plānots, neko tādu nemaz nevar ieplānot. Tagad būs dubulta svētka mūsu mājās. Savukārt Kuldīgas slimnīcā pirmā Latvijas dzimšanas dienā savus vecākus sveica Annija. Mājās nepacietīgi viņu gaida nepilnus 2 gadus vecā māsiņa Alīsija. Liels prieks, protams, pārsteigums, jo kaut kā neticējās, ka izvēlēsies tādu nozīmīgu datumu. Parasti mēs svinam mājās, saklājam svētku galdu, ģimenes lokā. Vai izem kaut kur ārā pastaigāties un tad svētku vakariņas. Nu, tagad būs vienmēr ballīte. Kuldīgas slimnīca par bērniņu dzimšanas vietu izvēlas māmiņas no visas Kurzemes, neret arī no tālākām vietām. Pērni tika sagaidīti 516 bērniņi. Latvijas dzimšanas dienā 2 dzimušās meitenes par savām mājām sauks Kuldīgas novadu, pārējās 2 Pūri un Talsus. Kuldīgas novads saviem jaundzimušajiem īpašā pasākumā parasti dāvā sudraba karotīti ar novada simboliku. Šai īpašajā reizē šāda piemiņa sagādāta arī abām pārējām ģimenēm. Dāvanā arī Kuldīgas senioru rokām darinātās lēlītes. Bērniņiem vēlēts skaists un bagāts mūšs. Jāteic, ka arī Latvijas 103. Dzimšanas dienā varēja sumināt 2 cilvēkus, kuri bija jaundzimušie 1918. Gada 18. Novembrī. Ieva Benefelde, Lans Peršavic,